Ance. Es esmu Klāvs. Un, kā jau tika minēts, mēs jums šovakar veltīsim vēstures lasījumu ar nosaukumu Pār izdegušiem laukiem skrien man sapnis. Pirms mēs sākam, mēs gribējām tā nedaudz ieskicēt to veidu, kā mēs nonācām pie šīs tēmas un pie šīm vēstulēm. Šo izrādi, patiesībā sakot, kā Ants teica, vēsturi lasījumi ir iedvesmojušas latviešu rakstnieces Regīnas Ezera 60. gadu vidū rakstītas mīlestības vēstules, kuras viņa veltīja kādam citam tolaik un joprojām pazīstamam latviešu literātam, bet ņemot vērā, ka viņa šajās vēstulēs nav minējusi šī vīrieša vārdu, tad arī mēs šovakar to neminēsim, bet sauksim viņu vienkārši par G. Un lieta tāda, ka, kad Regīna rakstīja šīs vēstules, viņa tās nemaz nebija paredzējusi nosūtīšanai, jo viņa tajā laikā bija precējusies, viņa bija precējusies ar citu vīrieti, 3 bērnu māte un arī Gābija ģimenes cilvēks, attiecīgi nekādas īstas attiecības viņu starpā nebija iespējams. Jā, es viņu mīlu. Un mīlu jau sen kopš dienas, kad viņa ienāca koledžas auditorijā, ģērbusies zilos džinsos adītā džemperītī ar apkaklu krēmkrāsas, rozā metelītī, tāda gaisīga, smaidīga, pārliecināta par sevi. Svilpe un piparbaloniņš. Svilpe un piparbaloniņš. Man tās likās pasaulē labākās, mīļākās, rūpīgākās dāvanas ever. Viss. Es lidinājos kaut kur decembra mākoņu uzputenī, totāli samīlējusies un totāli satraukusies.